Man sauc Kārlis Bergs. Esmu dzīves audzis Siguldā. Šeit es dejoju tautiskās dejas, spēlēju volejbolu, hokeju, dažreiz aizies kalnu. Var sakot, diezgan aktīvs tā, vismaz jūtos. Bet nesen es izmežģīju potīti, un tas man lika aizdomāties, ko Siguldā dara tie cilvēki, kuriem tādas aktīva atpūta ir liekta. Un tad es izdomāju, ka to vajadzētu papētīt un iepazīties ar Siguldas citu pusi, ar mierīgo Siguldu. Lai izprastu situāciju Siguldā, es devos uz organizāciju Aicinājums tev. Šī biedrība piedāvā cilvēkiem ar īpašām vajadzībām pavadīt savu dienu mierīgos apstākļos, likt puzles, nodarboties ar rokdarbiem, piedalīties deju un dziedāšanas nodarbībās. Bet šeit var nākt arī jebkurš un pavadīt dienu jauki kopā ar šiem cilvēkiem, dejojot, dziedot, palīdzēt likt puzles, palīdzēt aust vai šūt. Katrā ziņā šis ir ļoti labs veids, kā pavadīt savu dienu. Twice I turned my back on you. I fell flat on my face but didn't lose. Cita vieta, kur es atklāju sev kā iespēju mierīgi pavadīt dienu, ir tā sauktā Tornīšu skola, kur tagad atrodas gan jauniešu dienas centrs Mērķis, gan cerības pārni, gan arī notiek cita veida nodarbības un izklaides. Šeit var piedalīties Siguldas jauniešu dzīves uzlabošanā vai vienkārši pavadīt laiku ar citiem jauniešiem. Kopumā šeit ir ļoti daudz dažādas lietas, ko var darīt. Var likt Lego, var likt puzles, var uzspēlēt ģitāru, var uzspēlēt biljardu vai var piedalīties kino vakaros. Šeit noteikti var nākt jebkurš Siguldas jaunietis, jo šeit jebkurš var atrast kādu interesantu nodarbi, kā pakavēt laiku. But your random away swept me alone. Colossal sign, so I got lost with so many lovers singing songs. Was it the blue night? Lūk, tāds ir mans stāsts par Siguldu no citas puses, par mierīgo Siguldu. Es iepazinos ar vietām, kur var atpūsties cilvēki, kuriem aktīvā atpūta nav tik svarīga. Un, manuprāt, Sigulda ir ļoti jauka vieta, kur piedāvā atpūtas vietas arī šādiem atpūtas veidiem. Kopumā es domāju, ka ikdienā mēs piemirstam šīs vienkāršās lietas, kā mēs varam atpūsties, jo pasaulē ir tā,
tu vari skriet visu laiku, bet protams, tu neko visu nepaspēsi. Bet tāpēc dažreiz vajag atpūsties, apstāties, padomāt, un jūs ieraudzīsiet savu pasauli, kas jums apkārt ir no citas puses. Un to es jums arī novēlu. Paldies! Was it the blue night, gone fragile? Was it a both the man?